Nu, man bija vakar jautājums arī par liekas iebraukt ASV. Es ASV ģimeni biju pirms kaut kādiem 3-4 gadiem. Miami, man patīk Miami pludmale. Es pierunāju braukt, vispār man Amerikas Savienotās valstis patīk. Un amerikāņi man patīk, es neinteresēju, absolūti nemaz. Viņi ir, nu, visi, viņi zina, ko viņi grib. Viņi zina, kā naudu pelnīt un Amerika ir ļoti daudzveidīga, ir arī ļoti kontrastaina. Un, nu, lūk, un Miami, tur man tā pludbelījā patika, un tas ir laiks, kad rudenī, kad tur ir tukšs. Tur vienkārši neticami ir silts, ūdens, viss ir, un ļoti, ļoti maz cilvēki, jo sezona beigsies. Un tur tāds, bezmaz, nu, tur, vien, kad es biju, kad tur bija, bezmaz, mēs bijām vienīgi tur kaut kādā kilometru garumā. Bet šogad tur bija, ne šogad, bet pēdējo reizi, tur bija šitās te, apaļās tas, medūzas, jā, medūzas, šitādas. Tur neviens negāja iekšā ūdenī, es domāju, nu, un es, bet es peldēju, bet patīkami nav, tāpēc, ka, nu, tev, un tad tur stāsta, ka viņas tur kož, un tur elektrība, kas tur, bet es peldēju, man patīk. Nu tā, nu tā kā, nu žēl, jā, bet nu, mana ģimene uz Miami negrib, viņiem labāk patīk arābi tagad. Tuvāk, silts, nu, protams, pati pilsēta ļoti skaista, tur var krabjus, svaigus, nu labi, tā ir cits stāsts. Jā, nu un viss šitas te ņigu ņagu jau mēs varbūt neesam pieminējis, tas jau bija klājis rupšs spiediens uz tiesu. Ja ir runa par tām apsūdzībām, kas man ir par tiem 25 gadu veciem notikumiem un kriminālu procesu, kas sāks 99. Gadā, un lieta ir tiesā no 2008. Gada, un tiesa notiek jau 11 gadus, tad šī tiesvedība nav pabeigta. Bet amerikāņi ir pateikuši, ka es esmu vainīgs. Vēl pirms tiesa to ir spriedusi. Līdz ar to, nu, iespējams, viņiem nedarbojas tā nevainīguma prezumpcija, bet Eiropā ir speciāla jauna direktīva par šo te, un, vai regula, kā nu viņš direktīva, man liekas, kas ir obligāti jāievēro. Un tur ir skaidri teikts, ja kāds izsaka kaut kāds apvainojums, tad tiesai pienākums viņam izskaidrot, ka kamēr nav notiesājuši spriedumu, cilvēks ir nevainīgs. Nu, un, bet nu, tagad iznāk tā, amerikāņi pateica, ka vainīgs, un it kā tiesai vajag tikai noformēt papīrus. Nu, tā tagad iznāk. Tad vēl viena lieta man un manai dzīvesbiedrenei, Kristīnei Lembergai, ir bloķēti vienīgie banku konti. Un līdz ar to mēs nevaram saņemt naudu. Es nevaru saņemt pensiju, viņi nevar saņemt algu. Un līdz ar to mēs nevaram iegādāties pārtiku ģimenei. Mēs nevaram samaksāt par bērnu dārzu, 3 gadu vecam bērnam. Nevaram samaksāt par skolām pusdienā, skolā par pusdienām, jo tur puse jāmaksā par sporta nodarbībām. Mēs nevaram samaksāt par siltumu, elektrību, dzīvokļu apsaimniekošanu. Nevaram samaksāt nodokļus par īpašumu. Nevaram nopirkt zāles, nevaram samaksāt advokātiem, juridiskām konsultantiem. Es mēģināju nokārtot, man vajadzēja nokārtot pilnvaru, lai var saņemt dokumentus. Es pilnvaru nevaru nokārtot, tāpēc ka es nevaru samaksāt. Nu, vispār tā ir absolūta absurda situācija, jo pat ja, nu, piemēram, cilvēks ir Amerikas valstīs notiesāts uz nāvi, bet viņš jau tiek barots. Viņš tiek turēts siltumā, ja? Viņam laikam tur kaut kāda elektrība ir, es nezinu, viņam dot, lasīt vai nedot un tā tālāk. Mums tiek radīti apstākļi sliktāki nekā uz nāvi notiesātam Amerikas cietumā. Un arī daudz sliktāki apstākļi nekā uz mūža iesnodzījumu notiesātam Latvijas cietumā. Pie tam sankcijas tiek vērstas pret 3 gadu vecu bērnu. Nu kā, viņš tagad nedrīkst iet bērndārzā? Nē, nu vēl jau diena jau neizmainās, ja? Bet nu, kā, nedrīkst iegādāties pārtiku. Karte nestrādījusi, nevarat neko nomaksāt, pareizi. Ja?
Un kāds, kāpēc sankcijas ir pret 3-gadīgu bērnu un 13-gadīgu bērnu? Viņam jāmaksā tur par sporta nodarbībām, viņš nevar samaksāt. Nu kā tā? Nu kā jūs domājat, tas ir normāli? Tas ir spēļ. Ko? Jūs prasīt, kā citur ir? Citur ir, man bija atcerēt tiesvedība Londonā, Anglijā, kur rakstīja cauri Lembergam cilpa, visi cauri. To tiesu es vinēju, un tur arī bija tas arests, arī tas frīzīgu orderis, viss pasaules arī, viss pasaules, ļoti līdzīgi. Bet tur tiesa uzreiz noteica tēriņa limitu nedēļā. Es varu kļūdīt, man liekas, ka 5000 mārciņas un noteica mēneša tēriņu advokātiem, man liekas, 30000. Bet jūs varat lūgt vairāk, bet tas ir jāpamato tiesai. Nu, jāpamato. Tāds ir, Londonu var pieskaitīt noteikti pie vecās demokrātijas. A mums neatstāja naudu, lai nopirktu zāles. Vot sievai stāp kakls. Viņai jāaiziet uz aptieku, nopirkt zāles. Viņi to nevar izdarīt. Labi. Bet nu vai tā arī mani drīkst badināt? Nu ko, man jāpiesaka, bada streiks. Nu ko, mēs visi četri pieteiksim bada streiku ar mazo puiku? Ko? Ha? Tot mans Artūrs, 3 gadi. Kāds viņam sakars? Ar politiku. Ko viņu velk iekšā šajā visā jezgā? Nu vai tad vispār prāts nav izkūkots? Jā, padomju laikā tā nebija. Staļina laikā, ja jūs bijāt tautas ienaidnieks, jūs apcietināja diezgan bieži arī sievu. Un bērnus nodeva bērnu namā. Bet neaizliedz ēst. Viņus baroja valsts. Es nedomāju, ka amerikāņi to ir tā paredzējuši. Es tā nedomāju. Es domāju, ka tas ir Bordāna rīkojums un Kariņa liekt dzīvot Lemberga ģimenei. Nu, vai tā vara nav aptimšojis galīgi prātu?